Štatu vienību optimizācija Rēzeknē varētu skart ap 60 darbiniekus. Likvidējamo vai slodzi samazināmo amatu vienību saraksts šodien arī prezentēts Domes finanšu komitejā. Darbu zaudēs apkopējs, sētnieki, grāmatveži, skolotāji, arī sociālie darbinieki. Turpina Dinija Meļjānova. Rēzeknes pensionāru sociālo pakalpojumu centra vadība ir dilemmas priekšā. Tiesībsargs secinājis, ka steidzami jārot risinājums, kā celt aprūpētāju kvalifikāciju, bet pašvaldības dome meklē, kurus darbiniekus atlaist. Vadītājas vietniece, pamatojoties ne uz viena no otra prasītāja uzstādījumiem, bet uzsverot klientu un padoto vajadzības, redz vienu izeju. Pirmām kārtām jāpaplašina štati. Otram kārtam ir, protams, jāienāk mūsu mājā un jāpaskatās, kā mēs dzīvojam. Un jārot arī naudas līdzekļi, lai te uztaisītu labu remontu. Ko jūs domājat, kam jāienāk un jāpaskatās? Es domāju, ka mums jāgaida ciemos mērs. 5 aprūpētāji un 1 sociālais aprūpētājs. Šo amata vienību likvidēšana šodien tika iekļauta pašvaldības izpilddirektora sagatavotajā ziņojumā Domes finanšu komitejai. Ar viņu šodien Latvijas televīzijai neizdevās sazināties. Pašvaldībā kopumā varētu samazināt štata vienību skaitu par aptuveni 60 vienībām. 18 gan šobrīd ir vakantās vietas. Tostarp. Domes priekšsēdētāja padomnieks mums ir vakanta amata vieta, tas arī ir jauns tāds veidojums atbilstoši pašvaldību likumam jaunajam. Visi šie tie pasākumi tika izvērtēti rūpīgi, diezgan saucīgi attiecībā pret darbiniekiem, un tātad viss tika izdarīts konsultēties ar konkrētas nodaļas vadītājiem. Centrālās administrācijas struktūra vienībā ietilpst piemēram komunikācijas un ārējās sadarbības nodaļa, kuru darbinieki veido 2 reizes mēnesī iznākošo krāsaino pašvaldības informatīvo izdevumu. Arī tur optimizācija paredz darbiniekus nevis atlaist, bet nepieņemt darbā jaunu. Bērnu dārzos, kur septembrī jāpāriet uz mācībām latviešu valodā, optimizēs latviešu valodas pedagogu štata vienības. Lai mazākumtautību bērni saņemtu atbalstu, izglītības iestādes tika aicinātas rakstīt programmas, jeb tā saucamos pulciņus. Tie būs pulciņi, kur bērni varēs apgūt papildus latviešu valodu. Latviešu valodas skolotāji ir vajadzīgi mazākumtautību skolās. To pagājušu nedēļu vizītē Rēzeknē secināja izglītības ministre. Savukārt pašvaldību un finanšu ministri šodien pēc Rēzeknes mēra Aleksandra Bartaševiča vizītes Rīgā secinājuši, ka pašvaldībā jāveic ārkārtas finanšu revīzija. Pēc tam varēšo tik vērtēta arī mēra atbildība, tostarp viņa palikšana amatā. Dīnija Jemļanova, Mārius Justs, Latvijas televīzija.